par digitālo pēdu mēs saucam to nospiedumu, kas no mums paliek digitālajā pasaulē. Nu, tā ļoti pavirši skatoties, ja mēs ierakstam Google meklētājā Baibu Kaškinu un dabūnam rezultātus, nu, tad tā būtu tā digitālā pēda, ko jūs uzreiz par mani varētu redzēt. Protams, ka digitālā pēda ir plašāka par to, ko var atrast Google. Tāpat ir dati šajos sociālajos tīklos, ir dati no varbūt dažādām slēgtākām datubāzēm. Un būsim atklāti šobrīd, ja kāds piesakās darbā, ko tad darba devējs pirmo dara, nu tā arī ir paskatās uz šo digitālo pēdu, kas tas ir pa cilvēku, kas mums tā ir pieteicies. Varbūt pat viņi pēc vārdu un uzvārdu mani jau zin, bet nu, viņi nezin, varbūt ar ko es nodarbojos brīvajā laikā, nezin, vai es rakstu vai nerakstu kādus komentārus, piemēram, portālos un tā tālāk. Digitālā pēda mums katram ir lielāka vai mazāka. Mēs varam vairāk vai mazāk piedomāt pie to, kas šajā pēdā paliek, bet ļoti bieži arī tur nonāk kaut kādas lietas, kas ir ārpus mūsu kontroles. Nu, piemēram, kaut kādi absolventu saraksti tiek publicēti vai es nezinu, parādnieku saraksti vai vēl kaut kas no tādas lietas, ko mums tiešām ir grūtāk kontrolēt. Ir cilvēki, kas ļoti apzināti pie tā piedomā. Ir cilvēki arī kiberdrošības jomā, ko es pazīstu, nu, kuriem faktiski jūs neko neatradīsiet tā pavirši pameklējot. Tā kā iespējams tas ir, bet nu, tas nozīmē, protams, ka cilvēks vismaz ar savu īsto vārdu nepiedalās nekādu sociālajos tīklos, sociālajās aktivitātēs. Kaut vai, es nezinu, nu, arī orientēšanās sacensības man ir viens no hobijiem, tāpēc es pārzinu šo jomu. Un tur nu, pārsvarā visi rezultāti ir publiski internetā. Nu, tātad, ja mēs negribam, lai tas taptu zināms, tad faktiski jau mums ir jāpiedalās ar izdomātu vārdu šajās sacensībās. Nu, tas ir iespējams. Pasi parasti neprasa, bet nu, tas ir apzināts lēmums, kurš ir bija jāpieņem faktiski jau ļoti sen. Šī tā aizmiršanas iespēja, es teiktu, ka nu, ir diezgan tāda nereāla. Nu, var, protams, mēģināt kaut kādu konkrētu informāciju panākt, ka tā tiek izdzēsta vai vismaz ir stipri grūtāk atrodama. Nu, sevišķi, ja šī informācija ir nepatiesa, un tad tas var būt cilvēkam ļoti sāpīgi un traumējoši. Bet, nu, teiksim, informāciju no ļoti dažādiem avotiem par konkrētu cilvēku aizmirst panākt ir nu, diezgan sarežģīts darbs, es teiktu. Sociālie tīkli ir dažādi. Nu, tā ir tāda izšķiršanās, būt vai nebūt. Un tur ir nu, viens no argumentiem ir, ka ja cilvēks tur nav pats ar savu vārdu, tad kāds cits var uztaisīt šo kontu un viņa vārdā sāk darboties. Nu, tā tad viens no iemesliem, kāpēc vispār kontu uztaisīt, ir, lai kāds cits to neizdarītu. Nu, tad nākamais solis jau ir, vai tiešām man tas konts ir tikai tāpēc, lai kāds cits to nepaņemtu, vai arī es gribu šo vidi izmantot, lai ar viņu, nu, lai viņai kaut ko iegūtu vai kaut ko uzzinātu. Un manā gadījumā nu, es esmu sev nodefinējis vairākus iemeslus, kāpēc es tur esmu un darbojos. Es domāju, ka tas ir ļoti tāds viegls veids, kā uzturēt kaut kādu kontaktu ar paziņām, kas varbūt nav ciešā draugu lokā. Tāpat arī nu, tas ir teiksim, veids, kā apmēram redzēt, par ko cilvēki runā. Nu, tomēr redzēt to apmēram temperatūru, kas notiek apkārt, par ko cilvēki runā, kas ir svarīgi. Nu, tiešām interese par lielu daļu no tiem draugiem, kas tur ir, kā viņiem iet, ko viņi dara. Tā kā tas nav tikai tāda profesionāla ziņkārības apmierināšana, bet arī tīri personīgi man ir patīkami redzēt varbūt kaut kādas pozitīvas lietas, kas ar cilvēkiem notiek un kaut kādā mērā arī padalīties ar to, ko es redzu vai daru. Fotografēšana man ir viens no tādiem nopietniem hobijiem. Un līdz ar to es arī publicēju bildes, bet nu, man tas princips ir, ka es publicēju bildes bez cilvēkiem. Ja ir kādreiz cilvēki, nu, tad viņiem tiek paprasīts, vai viņi tam piekrīt. Bet, nu, ja tā ir dabas fotogrāfija, nu, tad ir kaut kas skaists sanācis, tad un gribās tiešām parādīt draugiem, tad es arī to daru. Tas laiks, kad cilvēki satikās uz bilžu vakariem klātienē, diemžēl ir sen pagājis. Līdz ar to nu, šis ir viens no tiem veidiem, kā varbūt parādīt, ka jā, bija tur un tiešām bija ļoti skaisti. Tas, ar ko es dalos, to redz tikai draugi. Un jā, es mēdzu ar šo to dalīties. Un, nu, tas mans kritērijs vienmēr ir tāds, nu, ka vai tā ir kaut kāda lieta, kas būtu ok, ja būtu nodrukāta avīzē. Ja tas ir ok, tad man nav iebildumu. Kaut arī es dalos tikai ar saviem draugiem, bet tad jebkurā gadījumā jāpieļauj doma, ka tas var aiziet plašāk, tas var parādīties jebkur,
ja man liekas, ka man par to nekādās mērā nav jākaunās vai tas man nevar radīt neērtu situāciju, tad es varu ar to dalīties. Nu, cilvēkiem tas slieksnis šim te savai privātuma vajadzībai ļoti atšķirīgs. Daži neko par sevi negrib stāstīt, un tas ir ok. Nu, citiem ir visi šie lauciņi aizpildīti, un Facebooks visu zina, visi viņa draugi zina, arī draugi zina, un varbūt visi plašā pasaule zina. Nu, kādi no tā ir riski? Riski, protams, ir varētu būt saistīti, piemēram, ar sociālo inženieriju. Nu, tātad sociālās inženierijas uzbrukumi ir viena no uzbrukuma grupām, kur potenciālais uzbrucējs mazliet papēta, kas jūs tāds esat, kur esat mācījies, kur strādājiet, kur dzīvojiet, un tālāk jau nu, varbūt noskaidro pēc bildēm, pēc kaut kāda ir hobija, nu, un tad tālāk jau izveido kaut kādu piedāvājumu, kurš ir ļoti mērtiecīgi veidots tieši konkrētiem cilvēkam, piedāvājot kaut ko, kas viņu varētu interesēt. Nu, un tad tālāk mērķis ir vai nu panākt, lai šis cilvēks uzklikšķina, piemēram, pielikumā esošajam dokumentam, kas inficē viņu datoru, vai tas var būt arī mēģinājums izkrāpt kaut kādas maksājumu karšu detaļas vai citus finanšu datus. Katram ir jāapzinās tas savus riska līmenis. Cik tu esi varbūt interesants mērķis? Nu, tātad skaidrs, ka ja cilvēkam darba kontekstā ir pieejama kaut kāda informācija, kas varētu būt uzbrucējiem interesantāk, vai cilvēks ir turīgs, nu, tātad viņam ir pietiekami liela naudas līdzekļi pieejami. Nu, tie ir tie faktori, kas noteikti palielina šo te risku, ka kāds varētu papūlēties un veltīt laiku, lai uzbruktu tieši konkrēti šim cilvēkam. Uzbrucējs apskatīsies visu, kas ir pieejams publiski par jums, un nu, ja bildēs ir redzams daudz par māju, par dārzu, par to, cik ir suņi, vai varbūt suņu nav, ir žurciņas mājās, nu, tātad tur dažādas secinājumas uzreiz var izdarīt. Tas zelta likums ir tiešām kritiskā domāšana un kritiska pieeja tam, ko tu redzi. Mūsu darbā, protams, tas ir ļoti raksturīgi uz visu skatīties ar aizdomām, bet zināms aizdomu līmenis, es domāju, ir vajadzīgs katram, kas lieto gan sociālos tīklus, gan vispār interneta tehnoloģijas, jo nu, nevar ticēt visam, ko tu redzi. Mēdz būt, diemžēl, daudz gadījumu, kur tie ir vai nu kaut kādas sensitīvas fotogrāfijas, vai varbūt publicētas sarunas vai kaut kas tam līdzīgs. Tas, diemžēl, var ietekmēt daudz smagāk. Tur varbūt arī šantāžas gadījumi. Tas sekas, es teiktu, tā var sadalīt. Ir tādas, kas ir nu, tā kā uzreiz, kas varbūt nu, kaut kāds konflikts, apkaunojums, mēģinājums šantažēt un tā tālāk. Nu, un tad šīs tālajošās sekas, ka vēl pēc 10 gadiem arī kāds atradīs šo te bildi, kur kāds nu, tur bija nezinu, piedzēries vai vēl kaut ko. Nu, diemžēl, agrāk šādas iespējas bija stipri limitētākas. Vēl viens varbūt tāds aspekts, kas ir jāapzinās, ja jūs izlēmiet lietot sociālos tīklus, ka jūs esat produkts. Nu, tātad jūs nemaksājat par šo lietošanu, jūs esat produkts, kas tiek pārdots tālāk. Tātad viss, ko mēs par sevi tur izstāstam, tas tiek savākts, sakategorizēts un izmantots, lai mums piedāvātu pareizās reklāmas, lai piedāvātu pareizos produktus, aicinātu paskatīties kaut kādas tēmas, kas mūs varētu interesēt. Un nu, tā no vienas puses skatoties, jau tā doma ir ļoti nu, nezinu, laba, pareiza vai ne, kāpēc man rādīt reklāmas, kas man galīgi neinteresē labāk, lai man rāda reklāmas, nu, kas man tiešām varētu patikt un interesēt. Nu, no otras puses, skaidrs, ka to var izmantot nu, dažādos arī veidos, kas varbūt mūsu līdz galam neapmierina, nu, ka mēs negribam, lai tik daudz par mums zina un lai šo informāciju izplat tālāk reklāmdevējiem un citām trešajām pusēm, bet, nu, šis ir tas naža asmens, daudz šķautņainais nazis ar daudziem asmeņiem, par ko ir jāpadomā un jāizlemj, vai tas ir ok. Ja jā, tad es nesūdzēšos. Ja nē, nu tad vai nu es nebūšu šajos sociālajos tīklos, vai arī nelikšu nekādu informāciju, vai centīšos likt pēc iespējas mazāk, lai viņu nevarētu izmantot. Ja mēs paskatāmies vēsturiski, tad no agrāk arī mēs vairāk uztraucāmies par e-pastu drošību, par varbūt mājaslapu, kaut kādu aspektu, drošības aspektiem. Nu, šobrīd sociālie tīkli ir viena no mūsu galvenajām arī šīs dienas sarunu tēmām. Tāpat arī daudz tiek runāts par to, cik drošs ir saraksts visās šajās
sarunu sistēmās, kā WhatsApp signāls, telegrāfa un tā tālāk. Nu, droši vien, ka būs atkal kaut kāda nākamā joma, uz kuru mēs pamazām aizplūdīsim, bet noteikti, ka tēma kā tāda nepazudīs, jo privātums ir viens no mūsu tādiem sabiedrības stūrakmeņiem. Un drošības jautājumi arī nav nekādas pazīmes, ka viņi varētu palikt mazāk aktuāli.